Sestdien 10. jūnijā Daugavpilī norisinājās galvenās pilsētas 742. dzimšanas dienā veltītās svinības. Tās sākās no rīta ar viesu ekskursiju svētku tramvajā. Sadraudzības pilsētu pārstāvi no Lietuvas, Polijas, Krievijas, Baltkrievijas, Ukrainas un Grūzijas, kā arī sadarbības partneri iepazinās ar pilsētas ievērojamākām vietām un apmeklē arī jaunos turismu objektus. Daugavpils attīstās, tā arī agrāk bija ļoti skaista pilsēta, taču ar katru gadu tā kļūst arvien krašņāka. Andrija Pumpura skvērā, kur jau otro gadu tika organizēts ģimenes parks ar bērnu atrakcijām, norisinājās Zviedrijas nacionālā diena. Viesus sagaidīja traiskulīgā bērnu mīlula Pepija Garzeke. Viņa vadīja jautras spēles un konkursus. Ik viens, kurš vēlējās, varēja uzspēlēt galda hokeju, iemācīties dejot stepu un piedalīties radošajās darbnīcās. Ap pusdienlaiku sāka darboties gada tirgus. Šogad savus izstrādājumus piedāvāja komersanti no Daugavpils un citiem Latvijas reģioniem, kā arī Lietuvas, Polijas un Ukrainas. Viņiem organizētas 415 tirdzniecības vietas, kas ir par 100 vairāk nekā pagājušajā gadā. Skulptūra dārzā un Rīgas ielā darbojās izglītības pilsētiņa. Ar savām zināšanām un prasmēm dalījās vispār izglītojošo profesionālo skolu un tehniku audzēkņi, kā arī augstskolas studenti. Daudz vietu viņi demonstrēja inženierijas brīnumus, sākot ar robotiem, līdz pat motoriem un automašīnas ritošās daļas agregātiem, kā arī mašīnbūves jaunumiem. Daugavpils būvniecības tehniku un profesionālas izglītības kompetences centra pasniedzējs un antikvāro automobiļu kluba biedrs Juris Būls pirmo reizi publikai atrādīja pašrocīgi uzbūvētu četrvietīgu vieglu automašīnu, kas ir izgājusi arī tehnisku apskati. Šo automobīli, kas savulaik izmantoja braucieniem uz darbu, sāka ražot 1958. gadā, un Londonas un Parīzes iedzīvotājiem tas bija iecinītākais auto. Pirmo reizi uz pilsētas svētkiem ieradās mobīlais zināšanu ekspreses. To atveda Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā darbinieki. Dažāda vecuma cilvēkiem viņi rīkoja konkursus par Eiropas tematiku un spēli Eiropas erudīts. Visizzinošākajiem tika pasniegtas balvas. Šis ir veids, kā tādā vieglā un aizraujošā veidā izzināt Eiropas lietas. Notiks dažādi konkursi gan maziem bērniem, gan jauniešiem, gan pieaugušajiem. Noskaidrosim visu gan par dažādām valstīm, gan par to kultūrām. Savukārt netālu no dzelzceļa stacijas Rīgas ielā notika gatavošanās svētku gājienam. 150 vecāku atsaucās aicinājumu piedalīties ratiņu parādē. Šoreiz tā noritē ar devīzi bērni, ziedi un mūzika. Daži mazuļi bija iemiguši gaidot savā dzīvē pirmās pilsētas mēroga svinības, bet citi mierīgi sēdēja krāšņi izrotātajos ratiņos. 66 izglītības iestāžu, uzņēmumu, sabiedrisko organizāciju, sporta klubu kolektīvi, kopumā 4000 cilvēku, Daugavpils vadība delegācijas no 8 valstīm un 6 orķestri piedalījās gājienā pa pilsētas centrālo ielu līdz vienības laukumam, kur notika pilsētas svētku oficiāla atklāšana. Sveicot klātesošos pilsētas mērs Jānis Lačplēsis, atgādināja par katra iedzīvotā atbildību, par Daugavpils likteni un pateicās visiem, kas pilsētā dara labus darbus. Jau 8 gadi simti ir pagājuši, un viņa joprojām ir jauna un stalta. Un tas ir tāpēc, ka mūsu pilsētnieki mīl savu pilsētu, rūpējas par viņu. Viņi ir talantīgi, viņi ciena viens otru un palīdz grūtā brīdī. Tas ir garants tam, ka mūsu pilsēta jauna un stalta būs vēl daudzus gadusimtus uz priekšu, jo mūsu pilsētnieki mīl viņu. Šodien visus pilsētniekus sveicu pilsētas dzimšanas dienā un novēlu mūsu pilsētai daudz, daudz labu notikumu. Šajā dienā pilsētas centrā šķiet nebija brīvas vietas, no visām pusēm skanēja mūzika, cilvēki dziedāja, dejoja, iepirkās un no sirds priecājās. Īpaši daudz cilvēku pilsētā bija vakarā, kad Daugavmalā varēja vērot avio šovu ar izplatnieciem, paraugu demonstrējumiem un akrobātisku pilotāžu. Sevišķi aizraujoši bija avio grupas Baltic Beast lidojumi. Svētki turpinājās ar krievu grupas Mumi Troll koncertu, un tuvojoties pusnaktī, noslēdzās Daugavas krastā, kad debesis virs pilsētas izgaismoja krāšņā svētku guņošana. Svētdien 11. jūnijā svētki turpinās ar sportu un mūzikas dienu.